Ceramies skatītāji esiet sveicināti raidījumā Zinātne tūplānā, kur studijā aicinām vairākus viesus un diskutējam par kādu sabiedrībā aktuālu tematu vai kādu konkrētu un aktuālu pētījumu. Kas ir mūsu zinātnieki, ar ko viņi nodarbojas šobrīd un kā palīdz mūsdienu sabiedrībai? Mūsdienu tehnoloģijas apvienojumā ar informācijas pieejamību sniedz iespējas rast inovatīvus risinājumus dažādām ekonomikas, kultūras un izglītības un arī citām nozaru problēmām. Kas īsti ir inovācija un kā to jēgpilni iesaistīt izglītības procesos? Šīs dienas raidījuma tēma – inovācijas un izglītības process. Studijā Vidzemes augstskolas inženierzinātņu fakultātes dekāns Alvis Sokolovs. Labdien, Alvis! Sveiks! Un ilgstošs Valmieras biznesa inkubātora vadītājs un šobrīd IT produktu izstrādātājs Jurģis Priedītis. Labdien, Jurģi! Labdien! Kā savā ikdienā sastopaties un saprotat inovāciju? Jā, labs jautājums. Tas tāds iesildīšanās jautājums, ja es saprotu. Inovācija tajā laikā, kad biznesa inkubatorā sanāca aktīvāk darboties, ļoti daudz versijas par inovācijām sanāca dzirdēt. Un tāda viena kuriozākā, varbūt, ko es varētu atsaukt atmiņā, bija tāds reāls piemērs Gulbenes novadā. Bija jādodās uz uzņēmēju pasākumu, kur tika prezentēti, tā teikt, inovāciju voucheri, vai ne? Vārds inovācijas mums parādās jau. Un tad bija jautājums no kādas kundzes publikā. Tas pat nebija jautājums, tas bija tāds kā apgalvojums, ka mums Gulbenes novadā saka, ka kartupeļu čipšu ražošana ir inovācija. Tā pirmā reakcija bija mazliet tāda mans pārdomu brīdis, vai ne? Jo, kā mēs ar inovācijām esam pieraduši dzirdēt, vai ne, tur lielus projektus, vai ne, kosmosa projekts, viss, kas ir jauns un kas tikko parādās tirgu. Un tad man tā pirmā reakcija bija, ka kādā sakarā mums ir šobrīd inovācija. Čipši, mēs visi zinām, kas ir čipši, vai ne? Mēs ejam veikalā brīvi nopērkam. Bet tad, braucot atpakaļ no pasākuma, es sapratu to jēgu. Inovācija Gulbenes novada mērogā viņa noteikti ir. Kāpēc? Tāpēc, ka citu tādu ražotāju tur nav. Tas nozīmē, mēs paņemam to reģionu, teiksim, no pasaules ritīgi, kā lai saka, latviski samazinām ierobežojumu, tad jā, tā ir inovācija, viennozīmīgi. Un tad, principā, mēs nonākam pie šīs definīcijas, ka inovācija ir viss, kas ir jauns tavā reģionā, jeb tavā burbulī, vai ne? Inovācija nevienmēr nav jābūt kaut kam unikālam un pasaulē vēl nebijušam, tāpēc arī inovācijas netiek iedalīts. Ir inovācija uzņēmuma iekšienē, vai ne? Mēs paši ar savām inovācijām varam nodarboties, teiksim, nopērkot jaunu, varbūt apģērbu, mēs jau kaut ko inovējam, mēs jūtamies savādāk vai labāk, vai izskatāmies savādāk, arī savā veidā inovācija. Tā kā jā, inovācija ir viss, kas ir jauns un nebijis. Vai tas ir mums individuāli, vai tas ir kādam plašākam cilvēku lokam, tam jau vairs īsti nav nozīme. Alvi, varbūt jūsu izpratni par inovāciju? Jā, es kaut kad mēģināju definēt arī šos terminus sev, un es domāju, ka jāpiekrīt Jurģim, ka tas ir kaut kas jauns, ko mēs darām, un noteikti tam ir kaut kāda mērķtiecīga un pozitīva ietekme. Tam vajadzētu būt, inovācijai vajadzētu būt vērsti uz kaut kādu mērķu sasniegšanu, un vēlams, ka tas rezultāts arī ir kaut kāds pozitīvs. Piemēram, tie čipši Gulbenes novadā attiecīgi rada jaunas darba vietas un nodokļu ieņēmumus un tam līdzīgi. Jā, līdz ar to tas ir kaut kas jauns, kaut kāds jauns produkts, ko līdz šim neviens neražoja Gulbenes novadā, un tagad ir inovācija. Bet es varu noteikti piekrist tam, ka šo inovāciju mēs varam segmentēt pa slāņiem. Tātad individuāla inovācija, ko es daru savādāk ikdienā, lai būtu efektīvāk savā darbībā, ko es daru savā organizācijā savādāk, un tad kaut kāda inovācija organizācijas mērogā, un attiecīgi arī, tad mums ir jāskatās, vai mēs varam inovēt Latvijas vai tur Eiropas, vai varbūt kaut kādas pasaules mērogā mēs varam izgudrot kaut kādu metodi, tehnoloģiju, vēl kaut ko, kas ļauj cilvēkiem visā pasaulē darīt lietas labāk, savādāk, efektīvāk un kaut ko uzlabot. Liela daļa, ko jūs minat, varbūt tas ir jauninājums, nevis inovācija. Vai tās saistītas lietas?
Es teiktu, ka tās noteikti saistītas lietas, jā. Un paturpinot kolēģi Alvi teikto par to jēgpilnību, es gribētu arī uzsvērt, ka, protams, ka inovācijas mums, negribu teikt, ka tiek uzspiestas, bet tiek kultivēts šis te inovāciju kults, vai ne, dažādos projektos, kur mums ir papildu punkti par inovācijām, vai ne, unikalitāti un tā tālāk, bet svarīgi ir nekad nepazaudēt to jēgpilnību, kāpēc mēs to darām, kāds tam ir segums, vai tur ir finansiālais iegums, vai tas ir kāda sociāla rakstura, teiksim, iegums, vai ne, ka to ir nemazāk būtiski atcerēties vienmēr inovējot. Bet, atgriežoties pie jautājuma, vai tas ir inovācija jauninājums, noteikti es teiktu, ka tā ir vienādības zīme, tas ir kaut kas jauns, jauninājums, jā. Inovācija tiek uztverts arī kā domāšanas veids un domāšanas process, un inovācija ir ļoti svarīga arī izglītības procesa sastāvdaļa. Kā inovācija iet kopā ar izglītību mūsdienās? Es uzskatu, ka tā ir neatņemama sastāvdaļa. Tas ir tā kā kaut kas attīstās un principā, ja tā paskatāmies uz jebkuru procesu, tad nevar būt statisks kaut kas gatavs, pabeigts un perfekts. Un tagad arī tas pats attiecās uz studiju procesu vai mācību procesu, kur nepārtraukti vajadzīgi uzlabojumi. Paņem jebkuru produktu, jebkuru uzņēmumu darbību, jebkurus procesus, kaut ko vienmēr var uzlabot un ieviest kaut kādas inovācijas. Tur tā kā es neredzu, ka mācību process kaut kā atšķirtos no tā visa. Tas iet roku rokā, un viena lieta ir, ko mēs darām ar studiju procesu, un otrs ir, vai mēs liekam iekšā šīs te inovācijas vai šo te inovatīvo domāšanu vai dizaina domāšanu iekšā studiju procesā un ļaujam studentiem mācīties būt radošiem. Un šeit tieši šo mēs tagad arī darām šeit Vidzemes augstskolā. Piemēram, Eldras projekta ietvaros, kur studentiem arī ir pašiem jānāk, jārisina reāls problēmas un jāatrod šeit inovatīvie, radošie risinājumi kaut kādām uzņēmumu problēmām vai procesus atrast un sakārtot tā, lai kaut kas darbotos labāk. Tā kā, tās ir tādas cieši saistītas lietas, jo viens bez otra kaut kā nestrādās. Jurģi, varbūt arī jūsu pieredze tieši inovāciju sasaistē ar mācību procesu? Par pašu studiju procesu runājot un inovācijām kopā, arī studijām ir jāiet līdz laikam un jāspēj pielāgoties apkārtējiem apstākļiem. Un es domāju, ka liela inovācija daudziem šķita pāriešana Zoom platformā, jeb citās tiešais platformās. Vai ne? Un tas, ko tas izdarīja, vai ne? Tam, protams, bija arī sliktas sekas, vai ne? Bet izglītība kļuva daudz pieejamāka. Kā es to domāju? Es domāju to tādā veidā, ka es varu būt jebkurā vietā pasaulē, bet viņas studēt Vidzemes augstskolā. Un tas attiecās arī dažādiem pakalpojumiem atsevišķi, tas ir, teiksim, studijas. Un tad jautājums par to, cik mēs inovatīvi spējam pieiet un pielāgot studijas, lai viņas būtu atbilstošas, teiksim, tiešais režīmam. Un es ticu joprojām, ka Vidzemes augstskola, ja mēs paņemam Vidzemes augstskolu par piemēru, spēj konkurēt šobrīd ne tikai vietējā tirgū, bet jau stipri sākt domāt par konkurenci jau starptautiskā tirgū. Kāpēc? Tāpēc, ka nevienam fiziski nav nepieciešams šeit pārcelties uz Valmieru, kur ir, teiksim, tā mazliet izaicinoši tikt pie mājvietas. Bet es varu dzīvot Somijā, es varu dzīvot Spānijā, bet studēt Vidzemes augstskolā, izvēloties konkrētu kursu, ne visu studiju programmu, ne, teiksim, bakalaurs un maģistrs. Un es zinu, ka augstskolas ir iespējams, atsevišķi kursus pat sarakstu saņēmu, kur var izvēlēties savu tīkamos. Lūk, un es teiktu, ka ir jāizmanto tas brīdis, jo viņš ir pateicīgs tieši studiju programmu inovēšanai. Tas ir tas, kā es redzu to sasaist, un tas iet kopā ar eksporta potenciālu, un, protams, tālāk, jo mēs skatāmies, ir arī ieguvumi, ne, teiksim, jauni studenti, teiksim, savstarpējā pieredzes dalīšana, teiksim, grupu darbi, tie var būt savā starpā, ka viņas ir tikai ne studenti no Latvijas, bet tur ir no Spānijas students, no Ukrainas students, no Ķīnas ir students, un tā savstarpējā pieredzes apmaiņa iegūst visas puses, protams, augstskolas students, viss no tā izrietošajām sekām.
Paldies! Cienījamies skatītāji, tiekamies pēc nelielas reklāmas pauzes, kad turpināsim diskusiju par inovācijām un izglītības procesiem. Cienījamies skatītāji, esat pieslēgušies raidījumam Zinātne tūplānā, kur tēma šoreiz ir inovācijas un izglītības procesi. Studijā Vidzemes augstskolas inženierzinātņu fakultātes dekāns Alvis Sokolovs un IT produktu izstrādātājs un ilgstošs Valmieras biznesa inkubātora vadītājs Jurģis Priedītis. Runājot par inovāciju un izglītības procesiem, Vidzemes augstskola ir iesaistījusies arī šajā EUDRES projektā, ko jūs jau minējāt, Alvi. Varbūt pastāstiet vairāk tieši par šo projektu. Vidzemes augstskola ir viena no 6 augstskolām, kas ir iesaistīta EUDRES projekta aliansē. Kopā ar Portugāles, Rumānijas, Ungārijas un Beļģijas un vēl arī Austrijas augstskolām mēs mēģinam izgudrot inovatīvu veidu, kā varētu notikt gan studiju procesi, gan pētniecības procesi starp šīm augstskolām. Un īstenībā tie ir diezgan daudz izaicinājumu, ko mēs līdz šim nemaz nezinājām. Liekas, kas tad tas ir? Viena augstskola īsteno studiju procesu, otra augstskola īsteno studiju procesu, bet tad, kad ir jāsanāk kopā un šis studiju process ir jāīsteno kaut kādā attālinātā vai daļēji attālinātā veidā vai jāapmainās ar datiem, un ja tur ir vairāk kā 2 spēlētāji, tad īstenībā mēs saprotam, ka ir diezgan daudz dažādu nianšu, ko katrs dara savādāk, kaut vai mazliet savādāk plāno, piemēram, studiju procesu. Un tas ir tāds šobrīd ļoti interesants periods augstskolai, kas sniedz milzīgas iespējas, ne tikai augstskolas studentiem, augstskolas darbiniekiem, bet arī Vidzemes mēroga uzņēmējiem, skolēniem, lielai sabiedrības daļai, kas var iesaistīties šajos procesos un piedalīties gan inovāciju veidošanā, gan šī inovatīvā studiju procesa veidošanā un attīstīšanā. Tā kā te ir diezgan tāds interesants pasākumu kopums šobrīd. Un arī ik pa brīdim ir tādas darbnīcas, ir bootcampi, hakatoni, dzīvās laboratorijas. Tā kā tur visur var noteikti arī iesaistīties plašāk sabiedrība. Tur arī slēpjas droši vien tā inovācija, ka mēs atveramies plašākai sabiedrībai, ne tikai studenti un tāds noslēgts akadēmisks pulciņš, bet mēs ejam ārā, ejam plašāk, ejam Eiropā un augstu pacelt galvu. Pieminētie studenti vai inovācija ir studenta ikdiena? Jurģis arī ir bijis students. Jā, es teiktu tā, mēģinu atcerēties. Es domāju, ka noteikti tajā brīdī, kad tev ir ierobežots resursu kopums, ko mēs varam nosaukt par naudu, un tev ir jāspēj tas resursus likt lietā ar uzdevumu radīt pēc iespējas lielāku vērtību, tur ir, manuprāt, diezgan inovatīvi jāpieiet tai visai lietai. Bet es domāju, ka ja mēs paņemam inovāciju procesu, un tas attiecās uz jebko, tas ir uzņēmums, tā ir mūsu ikdiena, jebkurš no procesiem, pirmā lieta ir saprast, ko mēs darām, kas mums ir jāsasniedz, kāds ir rezultāts. Studiju procesā skaidrs, tie ir kursa darbi, tie ir dažādi citi darbi, un pie tā lielā visa apjoma ir jāsaprot tas process, kā mēs to visu varam dabūt gatavu, kā mēs varam dabūt izpildīt visus darbus, par to saņemot attiecīgi pēc iespējas labāku vērtējumu. Un tajā brīdī jau studentam, man liekas, tur ir stipri jābūt inovatīvam un tajā pašā laikā arī radošam. Gan izdomājot attaisnojumus, kāpēc kaut kas nav varbūt termiņā iekļauts, gan arī saprotot, kā tiešām to visu izdarīt. Vismaz atceroties, es savus studiju gadus ļoti efektīvam vai jābūt neefektivitāte arī būtu viens no atslēgu vārdiem runāt par inovācijām, jo ar inovācijām mēs varam panākt to efektīvo procesu. Un tad jau mēs nonākam atkal līdz citām metodoloģijām, kas jau ir līns,
Un līns atkal tas nav kaut kas garlaicīgs un attiecās tikai uz lieliem uzņēmumiem, nebūtu nē. Ar tādu viedokli, starp citu, esmu saskāries, jo es kādreiz pats esmu vadījis semināru tieši par līnu. Tātad līna, kas ir līna? Burtiskā tulkojumā liesas vai ne? Uzdevums ir dabūt aptaukojušies procesus, kas ir super neefektīvs un rada liels izmaksas, viņu pēc iespējas efektīvāk un ātrāk, lai rezultātā uzņēmums iegūtu, teiksim tā, ietaupīt izmaksas, kas ir nepieciešams ražošanā vai pakalpojumu sniegšanā, kā arī, lai ātrāk piegādātu produktu un pēc iespējas kvalitatīvāku klientam. Nu, tā ir tāda kā filozofija, domāšanas veids. Arī mēs ikdienā varam būt lean, teiksim, kārtojot drēbes kapi, saprotot, vai tiešām tur ir viss tas saturs ir mums nepieciešams, varbūt tiešām mums vajag mazāk un attiecīgi ietaupīt telpu. Arī labs piemērs bija, kur ir video sataisīti tieši par līnu, kā mēs gatavojam no rīta kafiju, vai ne? Kur mums ir noliktas lietas, vai viņas ir izmētātas pa visu virtuvi un māju, un tad ej pēc kafijas, ej pēc krūzītes, kas nav izrādās izmazgāta iepriekšējā dienā un tā tālāk. Tas viss ir liels laiks. Bet tā vietā mēs visu sakārtojam tā, lai visi par rokai, process kļūst īsāks laika ziņā un iegums ir laikā. Mēs zinām, ka laiks ir dārgākais, ko neviens mums īsti atpakaļ vairs nespēja dot. Nu, uz šobrīd pagaidām vismaz. Tā kā, jā, tā ir filozofija, domāšanas veids, kā darīt ikdienas lietas pēc iespējas efektīvāk, ieekonomēt laiku, kas ir vienādības zīme nauda. Tā, tas ir līdzi. Pamēģinšu to iemācīt studentiem, kuriem viņu 18, 20, 25 gadu vecumā liekas, ka viņiem ir viss laiks pasaulē, un viņi laiku varbūt nevērtē tā. Un viņiem nav tā pieredze, jo, manuprāt, viens no izaicinājumiem mums ir, un tas vieta inovācijām ir tieši, kā mēs mācam, kā mēs dodam pieredzi tajā, kur cilvēkiem nav pieredzes. Jo ar maziem bērniem skaidrs, viņiem parāda, kur ir karsts. Skaidrs, tas ir karsts, bet tagad iedot pieredzi, tad līn cilvēkam, kuram nav pieredzes ražošanā, viņam ir diezgan izaicinoši pateikt, tagad tev ir jāizdomā šis process, un jāizdomā, viņš ir super efektīvi. Un tad, jā, te nāk tālāk, protams, tās mācību prakses, kur viņš iet it kā uzņēmumā un mācās saprast to vispār, kā notiek ražošana, kādas ir tehnoloģijas. Bet tad arī pašā tajā mācību procesā mums ir jāliek iekšā šī te domāšana. Tātad, piemēram, projektos vai problēmu balstīt mācīšanu, kur mēs varam pateikt tā, šis studiju kurs tagad jums ir kontekstā ar tiem visiem iepriekšējiem, un tagad jums rezultātā ir jāuzrada kaut kas inovatīvs, ko neviens nav redzējis. Nu, un tad studentu grupiņi sēž lauž galvu, ko tad viņi saprot ar inovāciju, ko es biju domājis ar inovāciju, un tā viņi mēģina to pieredzi sakrāt, jo nekā jau savādāk nevar iemācīties. Zini kā, es domāju, ka diezgan reāli viss ir atkarīgs no tām vērtībām. Es godīgi nestādos priekšā, kāda šobrīd ir vērtības, pieņemsim, 20 gadniekam, kas viņam ir svarīgi, kas veido viņu ikdienu, vai tur ir TikToks, vai tur ir TikToks daudz tajā ikdienas tajā, teiksim tā, nogrieznī laika, bet saprotot to vērtību, kas viņam ir svarīgi, mēs jau ar to viņu prizmu varam paņemt skaidrs, ka tam 20 gadniekam nav pieredze ražošanā. Es atceros sev 20 gadus, un kādu vēl ražošanu, vispār nulli saprašanu, bet kaut vai tas rīta cēliens. Man, atceros, angļu valodā 3. vai 4. klasītē bija my daily timetable, vai ne? Un tad bija jāraksta, ko es daru. Ne, ceļos es 8:15, ja paveicās eju tīrīt zobus, tad es eju paēst un tā tālāk un tā tālāk. Es domāju, ka to ikdienas ritmu pierakstot, to varam izdarīt mēs ik katrs. Mums ir kaut kāds savs ikdienas ritms. Un tad likt sadalītajos posmos, ko mēs daram, lūk, ko mēs varam darīt savādāk, kur mums ir problēmas. Es pa ilgi eju uz skolu no rīta vai augstskolu, pieņemsim, skaidrs. Labi, kā mēs varam saīsināt šo posmu, ja tā ir problēma. Un tad piedāvāt, es varētu boltiņu paņemt, pieņemsim, ja ne? Ok, un tā jau ir inovācija tajā brīdī. Bet kā tu zini, ka tā ir problēma? Kā tu izvērties, vai ir problēma? Nē, problēma jānosaka. Problēmas mums ir katram savādāks. Es domāju, ka katram ir jāļauj saprast pašam, kas ir viņa problēma dienas griezumā.
Un tad mēs viņu risinām. Es pieļauju, ka problēma varētu būt tā, ka man ir jāceļās, man vispār kaut kur ir jāiet. Kāpēc man vispār kaut kur iet? Man ir jāiet uz skolu, augstskolu, dārziņu, darbu un tā tālāk. Un tur vienmēr ir kaut kāds iemesls, kāpēc mums ir tā problēma, ja vienādības zīme nepatika. Un tad mēs nonākam apsies. Mēs jau sākam risināt psiholoģiski rakstura problēmas. Protams, mums to nevajadzētu droši vien darīt, ne tam speciālisti. Bet, redz, man šodien nepatīk iet uz augstskolu, jo es neuzrakstīju kursu darbu, un šodien man droši vien 3. reizi atgādinās, man vispār būs ritīgi pēc tam slikts garstāvoklis. Tātad nav uzrakstīts kursu darbs, tā ir problēma. Tad, okay. Un tad līna metodoloģija, 5 kāpēc, var arī 10 un 100 kāpēc. Kāpēc nav uzrakstīts? Man tur nebija laiks, kāpēc? Man bija hokejs jāiet spēlēt. Tātad hokejs bija jāiet spēlēt, tāda prioritātes. Un tad jau mēs pamazām nonākam līdz problēmas cēlonim, un tad risinam viņu. Vai mēs to darām inovatīvi vai neinovatīvi, tas ir cits stāsts, bet mēs risinām. Un es ticu, ka studentam risināt tagad ražošanas uzņēmumu, liela ražošanas uzņēmumu, kaut kādu tur problēmu, tas varētu būt pilnīgs kosmos. Viņš vispār nepārzina to procesu, kāpēc viss, kas notiek, viņam jāiet cauri, viņam ir vajadzīgs cilvēks no ražotnes, kas stāsta tātad šeit, šajā posmā mēs griežam metālu, sapcīt, metāls ļoti sensitīvs vārds, saprotu, šobrīd ir saistībā ar visu, kas notiek, tāpēc es tā vairāk nepienešu. Tātad, jā, šeit mēs viņu griežam, tāpēc, ka nākošā solī mēs viņu sūtam uz presi, šeit mēs presējam, iegūstam kādu formu, tāpēc, ka, un visu laiku tāpēc, ka, un beigās, viņam veidos priekšstats par to visu procesu, un tādi jau, ka viņš viņu izprot, tad viņš sāk domāt, ka, kāpēc jūs tur nedarat, kāpēc jūs nekrāsojat, pirms jūs viņu spiežat, piemēram, tāds varbūt muļķīgs piemērs, bet, tad, viņi lēnām nonāk līdz kaut kādam kopsaucējam, tad vai problēma beigās ir vai nav, ir tad risini, nav, tad viss kārtībā. Arī tas ir iznākums, ka problēmas nav, taču forši ir apzināties, ka problēma patiesībā nav. Bet nevajadzētu sākumā pateikt, un tā bija viena lieta, ar ko es saskāros, tad, kad mēs ar Līnu sākām strādāt vienā no manām darba vietām, ka cilvēki, kuriem ir pieredze jau 30 gadus strādāt uzņēmumā, mums viss notiek, mums problēmas nav, redz, kur mēs ražojam. Ko tu gribi? Bet patiesībā, ka iedziļinās tajā procesā, problēmas ir. Kāpēc viens cilvēks atskavo, nākošais saskavo? Sanāk, liek darbu darīt. Tāds viens vienkārši piemērs. Tā kā noteikti ir arī pretestība ļoti liela tajā brīdī, kad mēs gribam kaut ko jaunu ieviest. Un es domāju, ka inovācija saistībā noteikti iedomājas pasniegt cilvēkam, kurš 30 gadus ir strādājis vienā kaut kādā veidā, un it kā viss notiek, pateikt, tagad mēs darīsim savādāk. Es domāju, tur prātā var sajaukt. Tas ir šoks. Nē, tas ir šoks, bet man liekas, šīs inovācijas, viņas ievieš pakāpeniski un ka tu nevar atnākt tā, var arī uztaisīt revolūciju un visu pateikt tā stop. Rītdien mēs sākam visu totāli savādāk. Otrs variants, ka tev cilvēks pasaka, klausies, es tev nepiekrītu. Tas nestrādās. Tas ir sarežģīti, man jāmaina paradumi, man tur ir vesela kaudze iemesli, kāpēc es to negribu darīt. Bet tad tu parādi, pats sāc darīt, parādi, ka tas strādā, ka tu 3 reizes ātrāk izpildi to pašu uzdevumu, un tad tie cilvēki, viņi pavalkās. Tas ir arī veids, kā inovācijas ieviest. Pakāpeniski sākot ar čipšiem, varbūt pēc tam automātiskās ātrumkārbas tur ražos. To neviens nekad nevar zināt, kā attīstīsies, jā. Bet pārliecībai noteikti ir jābūt tajā brīdī, kad tas tiešām strādās, jo esot nepārliecinātam, tagad ejot pateikt, redz, ka tas strādās un tu mēģini parādīt, tad tiešām nesanāk, viņam ir taisnība. Es ticamāk nākošo reizi mēģinot inovēt, varētu būt diezgan liels zāģis tur. Ne, bet tāpēc tu pats pārliecinies, ka tas strādā, tāpēc tu taisi to prototipu, ja? Ka tu kaut vai to jāpiemina dizaina domāšana, ja? Tad tu izdomā, es gribu kaut ko te uzlabot, tu saproti, kāpēc tu to gribi uzlabot, un tu izmēģini, redz, tas strādā. Un tur no papīra un košļinēm uztais to prototipu, ja viņš tur strādā, notestē, sākam pamazām ieviest. Un tad aiziet tie cikli, kur tu vienu prototipu uztais, otru, nākamo, bet ja to dara gudri, tad katrs prototips jau ir kā tāda strādājoša versija. Ja mēs runājam par procesiem, tad tev nav jātaisa kaut kas nestrādā.
tu uztaisi kaut ko, kas strādā nedaudz labāk kā iepriekšējā versija, un tā tu turpini uzlabot. Un tas, tā kā tu teici, tas no Lean perspektīvas es to redzu tā, ka tu ar katru reizi arvien labāk un labāk uzlabo savu to procesu, un process neapstājās pie tam. Jā, tas ir continuous development, jeb latviski runājot, nepārtraukta tā kā attīstība, kur galvenais ir iet pa mazam solim. Inovācijās arī nav uzreiz jālec super augstu, jo jebkurš mazākais solis, tā ir virzība uz priekšu, un kamēr tas solis uz priekšu ir, reizēm atpakaļ var pakāpties, lai novērtētu situāciju. Bet, jā, ejot uz priekšu, mēs noteikti nonākam līdz patiesībai. Par prototipiem, jā, prototips ir noteikti viena lieta, ka taisam prototipu, starp citu, šiem prototipus varētu būt biedējuši vārds pieļauju. Noteikti uztaisīsim tur prototipu, tur aplikāciju. Ja uz nākošo reizi, ja studenti jums uzdevums uztaisīt prototipu, tad droši vien viņi domā, ko tas nozīmē. Bet es pieļauju, ka jūs paskaidrojat, un nekas ir prototips. Es ticēju. Bet arī minimālā dzīvotspējas produkts, starp citu, ir variants, ko darīt. Uztaisīt un mēģināt viņu, varbūt negluži tirgot, bet nodot lietošanā. Ko tas cilvēks saka? Un arī inovāciju procesā, starp citu, iešaujās tā doma prātā, super inovatīvā. Un tad ir tas nākošais solis. Tā. Galvenais, lai neviens tagad nenozog, tā es nedrīkst nevienam stāstīt, man jātur slepenībā, jo pasargdies izstāstīšu nozags. Un tad viņš marinē, kamēr aizmirst pats par savu ideju, vai tiešām kāds uztais, bet nevis tāpēc, ka viņš nozadz ideju, bet vienkārši tas nav nekas bijis tik super ģeniāls, lai kāds cits to neizdomā. Tās domas vada pat ar visiem mums te lidinās. Bet ko es gribēju pateikt, ka ir jāiet, jārunā, jāstāst, jo ja vien mērķis neesi pats sev, kā klients, kurš maksās par savu inovāciju, nenormālu naudu, iet runāt ar tiem cilvēkiem, ko viņi domā par to vispār, vai tas ir vajadzīgs viņa prāt, bet vēlams pie mērķa grupas, nevis tā kaut kur. Mammai. Vecākiem noteikti nevajadzētu jautāt, lielākā daļā gadījumā viņi dušiem pieteikt, jā, tas ir ļoti labi, malec sevi un dari tālāk, tā, jā, lepojamies tevi. Un labākiem draugiem ar došiem nevajadzētu, jo varbūt ne visi gribēs sāpināt ar viedokli, kad īstenībā tā inovācija pilnīgi vienam nav vajadzīga un bezjēdzīga. Dažreiz labāk, lai uzreiz pasaka, ka tā ir bezjēdzīga lieta, nevis, ka tu ilūzijās skraidi apkārt un uztaisi jau kaut ko, es ieguldījis laiku, naudu. Un kredītiņu paņēmis, jā, un tad pēkšņi izrādās tāds produkts jau sen tiek pārdots. Un vienam viņa nevajag. Spotify, piemēram. Vairāk kārtīgi tika pieminēta arī šī dizaina domāšana. Kas tad īsti ir tas, un vai tas ir kaut kas pavisam jauns? Es domāju, ka profesionāls Alvis šajā jomā ir, manuprāt, ir pasniedzis arī kursus, ja nemaldos, ne? Vai tu esi nosapņojis? Dizaina domāšanas tādus kopējos kopskatu es mēģināju pasniegt un arī tagad liek iekšā savos studiju kursos un principā es izmantoju šo metodoloģiju, lai dizainētu, kā būtu latviski pareizi teikt, modelētu, veidotu dažādus procesus, tā skaitā studiju procesu, kur tu vispirms saproti, kas ir problēma. Tas, ko mēs iepriekš runājām, kas ir problēma un kam tā ir problēma. Un tu mēģini saprast, kam tad tu vispār kaut ko risini. Iejūties šī cilvēka, šie lietotāji ādā, pastaigā viņam līdzi, pavēro, ko viņš dara, kā viņš dara, kāpēc viņš tā dara. Un tad ģenerē veselu kaudzi ideju. Tu sadomā visādus risinājumus, kā varētu tās problēmas, ar ko cilvēks saskarās, kā viņas varētu risināt. Tad atkal mēģina saprast, kas no tā visa ir racionālākais, kas ir pieejamākais, kas ir labākais. Tad būvēju šos te prototipus, jeb izmēģinājuma variantus, iedot cilvēkam palietot, kā ir kopumā, vai tas ir labi, vai tas ir ērti, vai šis te koncepts vispār strādā, ko mēs tagad mēģinam ieviest.
Un tikai pēc tam tu sāc iet nākamos soļus, jo viņš jau, kamēr viņš nav redzējis, ko tu gribi izdarīt, viņam ir grūti tev iedot atgriezenisko saiti. Tu vari aiziet, klausies, kur tev ir problēma, ko tu gribi, kā lai es tev atrisinu. Ja? Bet tu jau nezini, kā lai tu atrisini, jo tev nav pieredzes nekādas cits. Un šeit nāk tā kā vienmēr ļoti labi, ka cilvēki no malas atnāk, viņi tā kā pilnīgi neko nezinot par to, kas notiek tavā galvā. Viņi atnāk un paskatās uz to visu, un tad uzģenerē kaut kādas varbūt pat pilnīgi trakas idejas, bet gala rezultātā nonāk pie kaut kāda laba varianta, kas atkal tev atvieglo dzīvi vai padara tavu procesu vienkāršāku. Tad, piemēram, attiecinot uz studiju procesu, tad mēs gribam, lai tas būtu pēc iespējas skaidrāks, saprotamāks, vienkāršāks, cik tas vienkārši var būt, jo mācīšanās vienmēr ir kaut kas sarežģīts un ar piepūli saistīts. Bet, ja mēs uzdizainējam pašu procesu, ka tu kā students atnāc, tev ir skaidrs, kur tev meklēt informāciju, pie kā tev vērsties, kas būs tev nākamie soļi, nākamais semestris, tas viss ir uzzīmēts, parādīts. Un, ja pie šī piedalās cilvēks ar tādu dizaina domāšanas pieeju, tad students iziet cauri šim procesam, un viņš saka, jā, bija baigi labi īstenībā. Un tu ik pa brīdim aptaujā, kā ir, kur ķerās, kur ir kaut kādas problēmiņas, un atkal to procesu uzlabo, kaut kādas ievies inovācijas, piemēram, tas pats attālinātās lietas, ka varbūt nemaz nav jābūt katru dienu tiešām šeit uz vietas, ka var kaut kādus uzdevumus uzdot attālināti, atnāk šeit klātienē uz grupu darbu, semināru vai laboratorijām, un tādā veidā ievieš šīs te inovācijas un uzlabojumus. Ir arī kādi praktiski veiksmes stāsti no Vidzemes augstskolas studentu puses, kas šādā veidā ir kļuvuši jau par uzņēmējiem vai realizējuši savas idejas un šobrīd jau ar to pelna naudu. Es gribētu vienu praktisku piemēru. Es gan teikšu, tas nav no Vidzemes augstskolas studentu puses, bet tas ir no Valmieras. No Valmieras biznesa inkubatora. Idejas autors ir Aigars Lauzes. Manuprāt, viņš ir radījis ļoti uzskatāmu dizaina domāšanas paraugu. Es gan neesmu droši, vai Aigars izmantojis to, šo filozofiju produktu radīšanā, bet tātad viņš ir apvienojis 3 lietas vienā. Velosipēds, laiva un naktsmītne. Un tā rezultātā ir radīts produkts, kas saucās Z-Triton, kas ir ar elektropiedziņu, var doties ceļojumā, šķērsot upes, ezerus, palikt pa nakti. Tā kā mēs risinām 3 problēmas, iespējams pat vairāk ar vienu gala produktu. Un tad, ja mēs paņemam, it kā liekas, kas tad traks, vai ne? Mēs paņemam riteni, māju, laivu, saliekam visu kopā, bet es domāju, tur jau ir tas sāls, ka mēs ikdienā redzam ļoti daudz praktiskas lietas apkārt, bet tad jautājums, kas notiek, ka mēs viņus sākam apvienot. Labi, es nevaru komentēt studiju procesu un izaicinājumus, bet es arī ticu, ka tur noteikti ir instrumenti, kurus saliekot kopā var nonākt pie kaut kādas jaunas metodas, studentu apmācībā. Bet tas tā par praktiskiem piemēram. Man ar piemēru vienmēr patīk. Z-Tritons, es teiktu, ir tāds izcils dizaina domāšanas paraugs, jā. Lai piedod Aigars, ja Aigars skatās, es tiešām nezinu, Aigar, vai tu esi izmantojis dizaina domāšanu kā metodoloģiju šeit, bet, manuprāt, rezultāts ir kā labs piemērs, ko var izmantot saistībā ar dizaina domāšanu. Bet par inovācijām tur 10 no 10, jo... Tā ir skaitā ar inovāciju, jā, tas tiešām ir kaut kas nebijis, un šobrīd redzot to, kādu rezonanci pasaulē tas iegūst, un Z-Triton komanda, kas jau ir vairāk cilvēku sastāvā, šobrīd apceļo Eiropu un cilvēki fotografē, un viņi ir sajūsmā, tad ir trāpīts 10, šie cilvēki ļoti pazīst to problēmu, jo kā labi, lai viņi jūsmās. Protams, arī dizains ir ļoti skaists, es domāju, tā ārējais, tas viss veidols, viņš ir tāds futuristisks un stilīgs, jā, tur ir labi piestrādāts. Bet pašā pamatā, jā, 3 lietas apvienotas vienā. Īsmā pat 4. linkums arī tev nav jāminās, jo tev ir elektropiedziņa. Par šiem veiksmes stāstiem un inovācijām arī izglītības procesos mēs turpināsim pēc maza brīža. Tiekamies!
Cienījamies skatītāji, esam atgriezušies raidījumā Zinātne tūplānā, kur tēma šoreiz ir inovācijas un izglītības procesi. Studijā Alvis Sokolovs, Vidzemes augstskolas inženierzinātņu fakultātes dekāns un Jurģis Priedītis, IT produktu izstrādātājs. Tieši par Vidzemes augstskolu un šiem te risinājumiem, kas sasaistās jau tālāk ar uzņēmējdarbību un principā jau veido to studenta, absolventa tālāko dzīvi un tālāko posmu dzīvē. Arī varbūt kādi veiksmīgi piemēri, ko var minēt, Alvi? Jā, neapšaubām. Kaut vai, piemēram, jau pieminētā Eudras projekta ietvaros pagājušā gada rudenī notika dzīvās laboratorijas, kur studenti tātad strādājot attālināti dažādās grupās, jauktās grupās, starpdisciplināri veidoja dažādus risinājumus reālām problēmām, hakatoni, kur arī studenti piedalās. Tāpat, piemēram, virtuālās realitātes un papildinātās realitātes šie tie hakatoni, 24 stundu maratoni, kur arī sanāk kopā gan uzņēmēji, gan studenti un rada dažādas idejas un arī realizē šīs idejas. Piemēram, pagājušā gada hakatonā tika izveidots virtuālais muzejs ģenerāļa Gopera dzimtajās mājās. Tur pilnīgi virtuālā vidē uztaisīts visas bildes, viss var iet un staigāt pa muzeju un skatīties šo te ekspozīciju. Un kas saistīts ar, teiksim, vairāk ar tādu ražošanu un industriju, tad arī mūsu absolventi viņi izstrādā dažādas automatizācijas rīkus vai datu vākšanas rīkus vai sensorus. Tagad arī, piemēram, mūsu students izstrādāja tiešām nepieciešamu sensoru, kas nav līdz šim bijis. Viņš izstrādā modulārus sensorus, kurus var ierakt zemē un attiecīgi lauksaimniecībā izmantot datu ievākšanai. Tā kā šie risinājumi ir un ļoti interesanti risinājumi, un es domāju, ka te būtu vieta arī tāda. Es gribētu aicināt arī skatītājus un interesantus nākt uz augstskolu un jautāt, kas mums te vēl notiek, vai sekot līdz mums Facebookos, jo tās lietas, viņas tiek komunicētas, bet varbūt kādam rodas vēl kādas idejas, kur mēs varam piedalīties gan ar inženiertehniskiem risinājumiem, gan ar sociāliem risinājumiem, kas ir ļoti, ļoti šobrīd aktuāli, jo nav jau tāda, mēs nevaram pateikt, kur ir IT nozare un viss, un viņi beidzās kaut kur šeit. Ja? Šobrīd jau viss lēnām samudžinās kopā, pārklājās, un dažādi sociāli kaut kādi jautājumi vai problēmas, viņas tiek risināts ar IT rīkiem. Vai lielo datu, piemēram, izmantošana kaut kādu satiksmes organizācijas uzlabošanas procesos, ja? un tam līdzīgi. Un šobrīd ir ļoti labs laiks, jo šobrīd ir dažādas atbalsta programmas, gan inovāciju programma studentiem, gan šie te Eudras pasākumu projekti, gan dažādi vēl projektam galā varētu teikt, ja nāciet un inovējiet. Es domāju, tās iespējas šobrīd ir fantastiskas. Un par iespējām runājot, Jurģi, varbūt arī vēl kāda vieta, kur kāds skatītājs šobrīd, kas domā, ka viņš ir gatavs inovēt un viņam ir ļoti laba ideja, kur vērsties un ko meklēt, kas ir tas pirmais, kas jādara. Viennozīmīgi Valmieras biznesa inkubatorā, ja pareizāk sakot, LIA Valmieras biznesa inkubatorā, jo tajā brīdī, ka ir tā ideja un vēl nav pārliecība, vai vajag darīt, tad ir vērts aiziet un aprunāties uz konsultāciju, un tad sapratīs, ir vērts darīt vai nav vērts darīt. Parasti ir vērts darīt no pieredzes. Noteikti, teiksim tā, ja inkubators ir pamēģināts, tad es zinu, ka mums Valmieras novadā ir inovāciju atbalsta programma Zīle, ja jau ir nepieciešams jau, teiksim tā, līdzfinansējums. Atkarībā no tā, vai ražošanā ir fizisks produkts vai tas ir IT produkts, tad, protams, arī Altums var nākt talkā ar naudiņām, jo, protams, ka naudiņas vienmēr svarīgas, uzsākot to visu pasākumu. Kā arī LIA ir dažādas programmas, kur ir vērts pasakot līdz atbalsts kādām aktivitātēm. Protams, vienmēr jārēķinās, ka šīm atbalsta programmām nebūs tā, ka jums iedos naudu, lūdzu, rekur, ejiet, dariet. Nē, jums būs pašiem arī jāsasniedz kāds rezultāts ar saviem līdzekļiem, lai jūs tiktu pie
šie atbalsta līdzekļiem. Teiksim, kā tas viss strādā inkubatoru gadījumā ir tā, ka jūs ieguldat savu naudu, pēc tam 50% apmērā, es tā vienkārši to saku, jūs saņemat atpakaļ pēc tam, kad jūs esat izdarījuši to, ko jūs apsolījāt izdarīt. Nu, kā tas tiek finansēts līdz tam, tas jau, tad, protams, pašam jārisina. Pieminēja Altumu, jā, ir tāda iespēja. Var iet mēģināt investors privātos uzrunāt, starp citu arī tā ir iespēja, kā tikt pie finansējuma. Bet ar investoriem ir tā, ka tas varētu būt kā pēdējais variants, ne tāpēc, ka viņi ir slikti cilvēki, nebūtu, nē, investori ir ļoti labi, un īpaši tajā brīdī, ja viņš jau nāk ne tikai ar naudu, bet ar savu pievienoto zināšanu bagāžu, vai ne? Tā tiek gudrā nauda. Bet tā gudrā nauda, viņa ir visdārgākā nauda, ja mēs tā paskatāmies. Nu, ja vien investors nav ļoti aizdedzies par ideju, viņš ir gatavs dot, un viņam neko atpakaļ nevajag tikai, lai tu ej un īsteno šo projektu. Arī tā mēdz gadīties kādreiz dzīvē, jā. Nekad nezinām, kad paveiksies. Nu, lūk, tā kā iespējas, es teiktu, ir ļoti daudz, ja tā vēlme darīt ir, tad vienkārši vajag spērt pirmo soli, jā, aiziet uz inkubatoru, un aprunāties par ideju un tad saprast tālākos veicamos soļus. Tā kā, jā. Un skatoties Latvijas mērogā, vai mēs esam labi inovatori, vai mēs gribam inovēt? Es domāju, ka tu domā, kā sabiedrība? Jā. Nu, redz, kā inovatori, es teiktu, ka mēs esam diezgan labi, mēs esam radoši, mēs esam padzīvojuši, varbūt ne mūsu paudze gluži, bet mūsu sabiedrība ir pieredzējusi tādus resursu ierobežotības laikus, ja, kas rada zināmu potenciālu radošumam, bet man liekas, mēs kā tauta, man kaut kā rodas tāds iespējas, ka mēs esam diezgan tādi dīvāni inovatori, ja, ka mēs forši varam sēdēt un vajag izdomāt, inovēt, un rekā vajag to darīt, un rekā tas tur dara nepareizi. Man ir tās labākās idejas, bet mums mazliet trūkst tā uzņēmīguma, kas tagad pieceļos no tā dīvāna un aizēj un pamēģina arī izdarīt. Un tagad man liekas, ka pēdējos gadus kaut kādus 5, varbūt 10 kļūst arvien labāk, jo tiešām ir šīs gan atbalsta programmas un cilvēki iet un mēģina, un neviens viņus par to nesoda, ka viņi arī varbūt kļūdās. Viņiem ir iespēja šo te kļūdu pieļaut un pamēģināt, strādā, super, ejam tālāk, nestrādā, tā nedaram. Ja? Un līdz ar to, ka tā iespēja ir, tad arī šī situācija var mainīties. Arī mēs studiju procesā šobrīd to ieviešam, ka neviens tev nesoda, ja tev kaut kas neizdodas. Tev ir jāmēģina. Un te ir arī tā pievienotā vērtība, ko arī varbūt es papildināšu vēl Jurģi, ka esot šobrīd augstskolā, tu neesi tikai savā burbulī. Protams, tev ir iespēja studēt attālināt, sēdēt tur, San Francisco un studēt Vidzemes augstskolā, bet tu esi vienalga kaut kādā savā burbulītī, bet esot varbūt kaut kā vairāk iekšā tajā, kas notiek augstskolā, un izmantojot šo te gan docētāju, gan šo te sadarbības tīklu, gan projektu, gan zinātniskās aktivitātes, tu īstenībā iegūsti ļoti daudz papildus informācijas, tu esi kaut kādā tādā savādākā apritē. Varbūt tev ir jāizkāp no komforta zonas, un tas arī saistīts ar to inovāciju, ja, un uzņēmīgumu, ka tev visu laiku jābūt mazliet tā kā nedaudz uz robežas ar savu komforta zonu, mazliet jākāpj ārā, un tad tikai tu vari kaut ko uztaisīt, jo savādāk, tāda forši gudra parunāšana vien beigās sanāk. Tā kā es domāju, ka ir vēl kur tiekties. Mums ir noteikti vēl kur tiekties, bet noteikti jau ir labāk, kā bija pirms kādu laiciņu. Par inovācijām un vai Latvijai vajag inovēt viennozīmīgi, ka vajag, bet ar dažiem priekšnosacījumiem. Un tas pirmais ir tas, pie kā mēs jau pieskārāmies sarunas gaitā, lai tās būtu jēgpilnas inovācijas un lai mēs neaizietu kuriozo ceļu un nesāktu radīt inovācijas, jeb risinājumus nesošām problēmām. Kā piemēram, uz dakšiņas uzstiprināmas ventilators nodaļdzēsēšanai, vai ne? Tas varētu būt tāds viens no piemēriem. Visticamāk, kad nebūs tur tirgus vai lietus sardziņas uz kurpēm, ko uzlikt, lai nesalītu kurpes. Tā kā, es domāju, ka mēs sapratām to virzienu, ka iemācamies meklēt problēmas,
un tad inovējam un meklējam šos risinājumus problēmām. Un vēl kas ir svarīgi, dzīvojam mēs tomēr tādā, kā lai pasaka, ierobežotā teritorijā, un tas pasaules redzējums ir ļoti būtisks, lai mēs atrastu tos globālos, inovatīvos risinājumus. Ja mēs saprotam, kas ir, teiksim, problēma pasaulē, un tad jau mēs sākam risināt un saprotam, mēs zinām, kā mēs varam mēģināt. Mēs pastamies, vai ir tas darīts, ja ir darīts un vairs nav. Ja ir noklusts, tad mēs saprotam, ka kur bijis problēma. Tad mēs mēģinām saprast, kas tā bija par problēmu un mācāmies no viņu kļūdām, lai tādas vairs nepieļautu. Bet ja nav nekas tāds bijis darīts, tad iespējams, ka mēs esam pirmie, kuru prātos ir iešāvēs šis risinājums, un mēs iespējams varam kļūt par pirmajiem pasaulē. Uz vienu dienu, un nākamā būs sekotāji. Bet tad man vienmēr šis dara bažīgi, ja tu neredzi analogu pasaulē savai idejai, tad pajautā, kāpēc viņas nav. Un 98% gadījumos viņai nav kaut kāds biznesa segums. Es teiktu, ka tur protams, tāpēc arī es pieminēju, ka vajag paskatīties, vai kaut kas tāds līdzīgs jau nav bijis darīts, bet var gadīties, ka tiešām tu esi brīnumainā kārtā pirmais, kuram kaut kas tāds ir iešāvies prātā. Tad, protams, jautājums par finansēm un cik tas finansiāli, ko tas finansiāli prasa, varbūt tur ir ļoti liels investīcijas nepieciešams un tādas nav pieejams, lai to risinājumu ieviest dzīvē, bet, ir viens veids, kā to noskaidrot, vienkārši iet mēģināt darīt, un to es vienmēr esmu teicis inkubatorā. Jums ir ideja, iet pamēģiniet. Kāpēc jūs to neesat sākuši darīt? Kas ir problēma? Nezinu, man zināšanas varbūt tur vēl nav. Man vajag iemācīties grāmatvedību, uzņēmumu vadību, man vajag iemācīties stāvēt uz galvas un vēl kaut ko, un tad es varēšu šo te biznesa ideju īstenot, un tās diezgan liels muļķības un attaisnojumi īstenībā ir viens veids, kā tikai noskaidrot, iet pamēģināt darīt. Tas pats uz inovatiem attiecās. Tā gājiem mēģināt darīt. Paldies par diskusiju. Atgādināšu skatītājiem, ka studijā viesojās Vidzemes augstskolas inženierzinātņu fakultātes dekāns Alvis Sokolovs un ilgstošs Valmijas biznesa inkubātora vadītājs un šobrīd IT produktu izstrādātājs Juris Priedītis. Paldies jums, vīri, ka atradāt laiku viesoties studijā, un paldies skatītāji, ka skatījāties. Mēs tiekamies pēc nedēļas.